Labdien! Paldies rīkotājiem par aicinājumu piedalīties. Es arī runāšu kā reliģiju pētnieks un beigās nedaudz kādas teoloģiskas pārdomas. Kā jau Aivita daļai sacīja, reliģija pētniecība nedod mums gatavas atbildes un nesaka, kas ir pareizi. Man liekas, ka reliģija pētniecība tāpat kā teoloģija paver mūsu skatu plašāk un ļauj mums ieraudzīt, ka nav tikai viena vienīga pareizā atbilde. Ir daudzas atbildes, no kurām tad mēs katrs individuāli varam izvēlēties savu. Tā vienkārši paplašina mūsu šo spektru. Vai reliģijas atgriešanās postsekulārā Eiropa? Tāda ir šīs manas uzstāšanās tēma. Vispirms par pašu šo postsekulārisma fenomenu. Kas tad tas ir? Tā nav kādām reliģiskām organizācijām piederīgu reliģiju praktizējošu cilvēku skaitu palielināšanās, vismaz Eiropā nē, bet gan tā ir reliģijas pastiprināta klātbūtne publiskā telpā Eiropā un arī Amerikā, vispirms mediju telpā, kā arī jauna interese par reliģiskiem jautājumiem sabiedrībā un šo te postsekulārismu jēdzienu ir popularizējuši virkni domātāji, viens no tiem pazīstamākiem, ir politiskais filozofs Jürgens Habermas, kas ir veltījis virkni rakstu šim jautājumam, un kur idejas arī es izmantošu šī referāta gaitā un vēl pie Jürgena Habermasa atgriezīšos. Kā tad ir atslēgas vārdi postsekulārā izpausmē šodienas Eiropā? Vispirms tas, kā reliģija mainās, reliģijas detradicionalizācija. Reliģiskās kopienas mēs varam uztvert kā atmiņu kopienas, baznīcas pašas lietos vārdu tradīcija, bet tas ir vienmēr selektīvā veidā. Pat tad, ja mēs domājam, ka mēs viens pret vienu kaut ko pārnesam, tas nekad būtībā nenotiek tā. Vienmēr mēs kaut ko paņemam un kaut ko pieliekam klāt. Tā ir nemitīgā mūžīgā pārmaiņa. Un lūk, kas tad notiek mūsdienās? Interesanti, ja mēs skatāmies European Values study 80. 90. Gada rezultātus, tad viņi kā apstiprina šo tradicionālo tēzi par to, ka reliģijas ietekme mazinās, ka aizvien mazāk cilvēki ne tikai apmeklē baznīcas, ka vispār viņi interesējās par reliģiju, bet tad 1999. Gada rezultāti mums Eiropā rāda, ka lai gan baznīcas apmeklētājs skaits aizvien turpina sarukt, un tā tas ir arī šobrīd bieži vien, tad starp 28 līdz 39 gadus veciem cilvēkiem aug to cilvēku skaits, kuru attieksme pret ticību ir raksturojama kā ticība bez piederības tēma, kur jau šīs dienas gaitā ir dažādos veidos un aspektos izskanējusi. Un šai grupai ir raksturīgas idejas, kuras to šķir, noteiksim, 60. gadu, 20. gadsimta 60. gadu protestu kultūrām starp jauniešiem. Proti, šie cilvēki vairāk iestājas par sociālo kārtību. Šie cilvēki vairāk interesēti jautājumos par taisnīgumu, bet tas arī vienlaicīgi nenozīmē neokonservatīvismu vilni, jo šie paši cilvēki iestājas par cilvēku izvēles brīvību tādos jautājumos kā eitanāzija, homoseksualitāte, aborti un tam līdzīgi. Latvijas aptauju dati, ja mēs skatāmies uz slaidu, rāda, ka mazinās to cilvēku skaits, kuri iestājās reliģiskās organizācijās, un kas ir šeit interesanti, ir dati par konkrēti luterāņiem, kur izceļas citu konfesiju vidū ar salīdzinoši zemākiem reliģiozitātes rādītājiem, jo gandrīz ceturtā daļa no viņiem nekad neapmeklēja dievkalpojumus, bet to nedara arī apmēram 8% katoļu un 17% pareizticīgo un netic dievam. Tāpat arī 17% luterāņi un tikpat pareizticīgo nekad nelūdz dievu. Un tāpat arī ir atzīmēšanas vērts, ka atkal šie skaitļi 20% katoļi piemēram un 32% luterāņi uzskata, ka Dievs nav persona, bet gan bezpersoniska augstākā būtne. Ja mēs skatāmies piemēram luteriskās baznīcas statistikas rādītājs, kas ir publicēti par 2013. Gadu, jā, tie parāda 9% pieaugumu
ja runā par draudžu locekļiem, bet dabīgi šāda statistika neko nepateiks par to, bet ko šie cilvēki domā patiesībā, kāda ir viņu uzskata un dabīgi, jebkura statistika ir nepilnīga, tev vienmēr ir kaut kāda kļūda un melu iespēja arī tajā, kā cilvēki atbild, ko viņi saka, bet tomēr tie uzrāda kādu interesantu tendenci, kad arī Latvijas skar šī reliģijas savā ziņā atteikšanās no šī ierastā reliģijas izpratnes. Nākamajā slaidā mēs redzēsim kādu citu aspektu atslēgas vārdu jēdzienu, kas arī pieder pie postsekulārā, un tas ir robežas starp privāto un publisko pārskatīšana attiecībā uz reliģiju. Un tas ir tas, kas daudz pētnieku izpratnē raksturo postsekulārismu, ka reliģijas vieta vairs nav atstāta tikai privātai telpai, pat tādā zemēs kā Francija, ne, kuras tradicionāli ir runājušas par šo strikto laicīgā un garīgā sekulārā un laicīgā šķiršana. Abi attēli iezīmē divas šīs tendences. No vienas puses mēs redzam, jā, šo diskusiju par islāmu, kas ir Eiropā un arī konkrēti Latvijā, sieviete pludmalē ir tajā tērpā, kādā islāma sievietēm ir bieži vien ļauts peldēties, lai gan atkal ne jau visas islāma ticīgās sievietes seko šai te paražai, bet atkal, kas ir svarīgi saprast, ka ne jau tikai islāms ir iemesls tam, ka šīs robežas starp privāto un publisko attiecībā uz reliģiju tiek atkal un atkal pārskatītas. Jo blakus ir fotogrāfija no Londonas, kur kristieši protestē pret to, ko viņi uzskata kā zaimošanu, pret kādu šovu, kurā tiek dziedāts, kad šī dziedātā ir iemīlējusies jūdasā un tam līdzīgi. Atkal tā tad, ka nemitīgi būtībā ir šī diskusija par to, kāda vieta reliģijai ir publiskā telpā, kur ir šī robeža starp atļauto un aizliegto dažādām cilvēku grupām, tiem, kuri praktizē reliģiju un tie, kur ne, kādas ir šīs attiecības. Un tas nebūtu nav viegli. Un šīs te robežas, viņas nevar vilkt, manuprāt, ar kaut kādas likumdošanas palīdzību uz visiem laikiem. Nevar atjaunot kaut kādas likumus par zaimošanu, jo ir pilnīgi neskaidri, ko tad šis te jēdziens nozīmē. Daudz kas no tā, kas šeit tiek šodien sacīts, arī kādam citam var arī likties kā zaimošana, jeb kas teik, šeit tiek sacīts. Tā kā tas ir nonsens, tas nav ceļš uz priekšu, bet katrā ziņā ir vajadzīga šī nemitīgā diskusija un arī cenšanās saprast vienam otru. Nākamais, reliģijas daudzveidīkošanās, ja tā mēs to varam latviskot. Proti, ka veidojas jaunas reliģijas, kas ir nemitīgs process, reliģiju vēsturē, bet kas īpaši pieaug Eiropā pēc otrā pasaules kara. Nav nekāda jauno reliģiju buma, kā presa dažkārt apgalvo Latvijas statistika. Arī runā tikai par kādiem dažiem simtiem mormoņu vai citu, to nevajag pārspīlēt, bet katrā ziņā veidojas daudz jaunas reliģiskas kopienas. Arī mainīgā reliģija geogrāfija, tas ir, kad arī pie mums Latvijā ienāk reliģijas, kas nav bijuši līdz šim tik pazīstamas Latvijā, islāms, budisms un citas. Un arī tas, kā ir jauna izaicinājuma ekumeniskam dialogam. Mūsdienās neviens, vismaz draudžu locekļu rindās, nedebatēs un nebūs gatavs mirt par idejām, par divām Kristus dabām vai kā citādi. Mūsdienās baznīcās bieži vien lielākās diskusijas, kā mēs visi zinām, ir par ētiskiem jautājumiem. Un diskusijas arī nav starp divām konfesijām vai vairāk konfesijām, tā ir, kā viņas būtu kaut kādi monolīti lielumi, kā jau Āvids sacīja, mēs nevaram aplūkot konfesijas, reliģijas kā kaut kādus monolītus lielumus, drīzāk kā tāds veidols, tukšs veidols, kurus var piepildīt ar ārkārtīgi atšķirīgu, radikāli atšķirīgu saturu. Un diskusija, dialogs, cerams, ir starp šīm dažādām grupām, vienas konfesijas ietvaros un starp līdzīgi domājošiem cilvēkiem vai dažādi domājušiem cilvēkiem starp šīm atšķirīgām konfesijām. Un arī mūsdienās mēs to darām veiksmīgāk vai bieži vien ne tik veiksmīgi. Anglikāņu baznīcē, piemēram, ir šī pieredze, kas ir balstīta tātad anglosakšu tādā diskusija, dialogu kultūrā, kas ir ilgstoši kultivēta lieta un ko nevar uzreiz varbūt pārnest šeit, bet mēs varam mācīties to darīt, kurā
cilvēki saprot, ka arī tad, ja var būt, ka viņi nevienosies par kaut ko, bet ir svarīgi pat šī saruna, saprast motīvu, saprast iemeslus, ka pēc mēs domājam, rīkojamies tieši tā un ne citādi. Un arī šī vēlme varbūt esot dažādiem palikt kopā. Bet dabīgi tas nav vienkārši, un kā mēs zinām, ne anglikāņi, ne citās baznītās, ne vienmēr tas izdodas. Nākamais. Fundamentālisms un nominālisms, kā es to saucu, ir būtībā modernitātes produkti, ja tā var teikt, pretpoli. Fundamentālisms kā tāda apdraudēta identitāte, kura bieži vien saprot kādas reliģijas atziņas burtiski, bet atkal selektīvā veidā. Tas arī vienmēr notiek selektīvā veidā, kad kāds piesauc kristīgās vērtības, piesauc, ka viņš ir līdz nāvei uzticīgs Bībelei. Tas būtībā nekad nenozīmē visai Bībelei. Tas nav iespējams. Tas vienkārši nozīmē kaut kādam noteiktam uzskatu kopumam, kas arī viņam ir tas vissvarīgākais šobrīd, šodien, un par ko viņš ir gatavs karot un kāpēc. Un otrā pusē tad ir nominālisms kā to cilvēku ticību, kuri vai nu ārkārtīgi reti vai arī vispār neapmeklē baznīcu kā institūciju. Un savā ziņā, lai cik atšķirīgi šie fenomeni nebūtu, un vienu reprezentē šeit amerikāņu kultūra kritiķis Davids Dārks, un otrs ir atkal šī kristiešu demonstrācija Anglijā pirms futbola mača starp citu. Viņi abi reprezentē šo modernitātes paradigmu, kas bieži vien ļoti racionāli grib saprast reliģiju, fundamentālismu gadījumā kā tādu pierādījumu kopumu, kaut kādu ideju kopumu par to, ko nozīmē ticēt un ko nozīmē neticēt. Nākamais. Un lūk, nominālisms arī tādā izpratnē nav svešs Latvijai, jo 42% pēc SKDS aptaujas 2009. Gadā sev uzskat par tātad kristiešiem un 32 apgalvo, ka viņi tic Dievam, bet sevi par kristiešiem neuzskat. Un tā ir tā pelēkā zona, jo es nebūtu nedomāju, ka tie 32% ir citu reliģiju piekritēji. Nākamais. Sociologi runās par trim formām, par ticību bez piederības, kas ir daudz viet raksturīga, un arī Latvijai piederība bez ticības, kas būtu bieži vien šis Skandināvijas modelis, kā atkal daudz pētnieku teiks, un ticība kopienai, proti, kā mūsdienās cilvēkiem ir svarīgi piederēt. Un tas nav nekas jauns. 60. Gados bīskaps Robinsons Anglijas baznīcā teica, ka jautājums jau nav mūsdienās par to, kā atrast taisnīgu Dievu. Nē, jautājums ir par to, kā atrast žēlsirdīgu kaimiņu. Un varbūt, ka viens no otra nav tik ārkārtīgi šķirami un šķirti, kā pirmajā mirklī liekās. Lūk, šeit viena draudze, kura Amerikā reprezentē, pozicionē sevi kā tādu, kura grib būt atvērta kopiena. Tas krēslas vidū gan nav, manuprāt, visai veiksmīgs veids, kā to darīt, bet tas jautājums šai draudzei ne man un ne mums šeit. Bet katrā ziņā to, ka bieži vien tas, ka pēc cilvēki grib piederēt, tas nav saistīts ar to, ka viņi grib baznīcai piederēt tāpēc, ka tā ir vislabākā mācība vai vēl kaut kādas estētiskas iezīmes, bet ka vienkārši viņi grib kaut ko darīt kopā, viņiem liekas tas simpātiski, viņi vienkārši vēlās piederēt cilvēkiem, ar kuriem viņiem ir kopā labi, un varbūt tas arī ir kāds sākums uz kaut ko citu un tālāk un vairāk. Un galu galā var jau būt arī tā, ka starp ticēt un neticēt nav tādu striktu robežu. Pauls Tiliks, teologs, filozofs 20. Gadsimtā, sacīja, ka nav jau šis strīds starp to, kas ir ticīgs un neticīgs, bet gan starp tiem, kuri ir vienaldzīgi vai tie, kuri ir pašpārliecināti kristieši, viņš abas šīs grupas liek vienā kategorijā un starp tiem, kuri cīnās ar Dievu, starp tiem, kuri cīnās ar Dievu, vienalga vai viņi ir ateisti meklētāji vai kristieši, kur šaubās vai vēl kaut kā citādi, kā mēs viņus nosaucam. Robeža starp ticēt un neticēt vienmēr nav tik skaidra.
Lielāks pārdzīvojums reliģijā. Talkots Pārsons, kas ir sociologs, ir nosaucis to par ekspresiju revolūciju, un viņš to saista ar tām pārmaiņām rietumu kultūrā, kas bija pēc 60. Gadiem, pēc šī jauniešu protesta kultūra pavērsiena, kur ir lielāka loma pārdzīvojumā. Vasarsvētku kustība jau tika pieminēta šeit, bet ne tikai alternatīvas dievkalpojuma formas, kā Tezē kustība, kā Tomis Skandināvijā un arī Baltijā, Latvijā, kā tas ir pazīstams Luter draudzē un arī Anglikāņu baznīcā. Tas viss ir tas, kas ir zināms. Jā, ekspresijas ir tās, kuras ir ļoti būtisks un kur aizvien vairāk emocijām ir šī vieta cilvēka dzīvē. Tad vēl viens aspekts. Teologu reakciju uz šo pavērsienu, un ar to es patiesībā vēlētos veikt, lai atstātu vietu, varbūt vairāk kādām sarunām, diskusijām. Bez šaubām ir ļoti, ļoti dažādi viedokļi par šo postsekulāro un par to, kā mēs varam pret to attiekties. Bet Ēriks Borgmans ir viens no šiem domātājiem, Štilinbēka audzēknis, ja kas runā par postsekulārismu kā jaunu veidu, kā Dievs atklājas pasaulē šajā laikā par to, ka Dievs arī pārveidojas un ka šī Dieva atklāšanās notiek jaunā veidā. Richards Kernijs ir interesants amerikāņu domātājs, kas saka, ka postsekulārais atgādina mums par to, ka Dievs ir sasniedzams tikai vārdā, kas atrodas aiz mūsu priekšstatiem. Aiz tā, ko mēs paši varam sasniegt. Un tāpēc tas ir pakļauts aiz vien jauniem skaidrojumiem. Kernī redzējumā to simbolizē svešinieks. Svešinieki iedziens atkal šajā sanāksmē izskanēja vairākārt. Kernīs nesaka, ka jebkurš svešinieks simbolizē dievišķo ne tā, bet tas, ka daudzos svešiniekos mēs varam atpazīt, nezināmo atpazīt Dievu. Svešinieks tādā izpratnē viņam ir tas, kas iztraucē mūsu dzīves ritmu, mūsu šo apmierinātību, un ka mūsu dzīvē ienāk kaut kas vairāk, nekā mēs spējam šobrīd uztvert un pieņemt. Vēl nobeidzot, Bonhoeffers, kurš savā ziņā ir bijis priekštecis, šim visām arī šī domāja par tādu postsekulāru teoloģiju, kurš ir teicis, ka, kurš ir arī teiksim, mēģinājis neilgi pirms savas nāves domāt par to, bet ko nozīmē ticēt sekulārā pasaulē. Un šī viņa atbilde ir, ka vienīgi pilnībā dzīvojot šajā pasaulē, cilvēks mācās ticēt. Un ar šeit pasaulīgumu, kā viņš saka, es saprotu dzīvošanu bez ierunām šajā dzīvē. Šīs dzīves pienākumos, panākumos, pieredzē, neizpratnē, ka katrs no šiem elementiem ir svarīgs. Mēs daudz runājam šodienas konferences gaitā par baznīcas robežām. Interesanti, Amerikas anglikāņu episkopāļu baznīcas prezidējošais bīskaps Maikls Karijs, kad viņš runāja par evangelizāciju nesen, viņš lietoja jēdzienu Jēzus kustība. Jēzus kustība. Kustība ir vienmēr kaut kas vairāk kā vienkārši organizācija. Kustībai nav tādu striktu dogumu, kustībai nav striktu sarkano līniju. Kustība ir tā, kura ietver pēc iespējas vairāk cilvēku. Kustība, protams, ir tā, kur ietver arī to, ko mēs saucam kā redzamo baznīcu, bet ne tikai, bet kā kaut kas daudz vairāk. Varbūt, kad ir tā, ka gan mums kā atsevišķiem cilvēkiem, gan kā institūcijai ir vērtīgi, ka mēs ne tikai noslēdzamies sevī, ka mēs domājam paši par sevi un uztraucamies par to, kā mēs izdzīvosim, bet ka mēs paskatāmies apkārt un ka šī atvēršanās citiem, kad arī citu cilvēku tādu pašu kā mēs, ieraudzīšanu sev apkārt arī taču mums, gan kā atsevišķiem indivītiem, gan kā organizācijām pavērs varbūt kādu jaunu skatu, jaunu elpu uz dzīvi. Iespējams, tas ir ceļš arī mums. Paldies!